pareizi tur ir uzrakstīts. Labi, es te fondā stāviešu. Apsidišu. Es nevaru vakars spēlēt, es jūtu. Baigi parasti. Tu vari piezumēt katru, pieiet klāt pie katru, lai tu var visu tos tekstus var izlasīt, ja? Priekš tā tev vajag katru bildi atsevišķi un katru to, kas ir zem. Citādi nu ir. Tas ir diezgan liels process, visu to materiālu iefilmēt. Tu jau droši vien to, jā, šito laikam tu jau.